Go 3 spiedáva. Mazrunīgākajam boksa akadēmijas dalībniekam Ričardam Zariņam ir 18 gadu. Puisis audzis Kuldīgā un 16 gadu vecumā pārcēlies uz dzīvi Rīgā. Kādreiz man mamma tēt pašķīrās, un tad vienkārši mēs mammas pārcēlāmies uz Kuldīgu. Es tur mācījos līdz 9. klasei. Tad mēs esam šķirti, un tad pateikties arī Ričarda mammai, ka viņa aizstāja to manu lomu, arī tēva lomu, zināmā veidā audzinot, jo viņa ievirzīja un veida tāpat viņu uz treniņiem, uz sportiem, un es tikai tā nu attālināt varēju vai finansiāli palīdzēt, un tas arī viss. Es pašlaik mācos attālināt Rīgas celtniecības koledžā par inženieru. Paralēli, protams, ar boksu nodarbojās, un kaut ko piestrādāja pie tētas. Tētas nodarbojās tā kā metālu lūžņu biznesu, un tagad viņam tur palīdz. Kārtoju māju un uzgāju to jaunības lasītu grāmatu. Pēc domāju viņu pārlasīt un kādas būs šī brīža sajūtas, jo tā grāmata man tā kā iedvesmoja. Domāju, paprastīšu Ričardam, ko viņš lasa, un izrādās, ka viņš lasa tieši, ka viņš lasa tieši to pašu grāmatu. Tas ieraudzīja vienkārši tāds dzīvot. Tu vienkārši tas teksts tā kā uzrunāja. Es lasu grāmatas, tāpēc jau vienkārši gribas uzzināt kaut ko jaunu, iemācīties. Tā kā vienkārši tur izlasīt grāmatu, kur, piemēram, cilvēks izgājis tur 10 gadu cauri pieredzē, bet viņu var izlasīt kaut kādos tur 2 mēnešos vai kaut vai mēnesi vai vēl ātrāk, un tu jau iegūsi to visu to pieredzi, ko cits cilvēks iegūs. Gados jaunajam Ričardam ir vērā ņemama sportiska priekšvēsture. Kādreiz ļoti sen es visu kaut ko mēģināju. Es gāju šahā, es gāju speldēšanām, es gāju galvu tenisā. Tad līdz beidzot es atradu kickboks. Un man tas cīņas sports kaut kā ievilināja, trenējos. Man bija labi panākumi diezgan un tā. Un tad man arī, mēs aizbraucām uz sacensībām. Es nostartēju tā kā arī kickboksā. Bija arī iespēja nostartēt boksā, un treneris teica, vai pa nostartēju, es pa negribēju. Bet viņš teica, kā vajag, priekš pieredzi un tā tālāk, tas beigās piekrit. Es nocīnījos arī uzvarēju to cīņu, man kaut kā aizrauja vairāk sam tas boks. Man mamma arī skatījās pirmo sezonu boksa akadēmijā. Viņa jau gribēja, lai es arī eju jau tajā pirmajā sezonā, bet nu, man tad vēl gadu neatļauja. Un tagad, kad es tiktu, mamma bija ļoti, ļoti priecīga. Nu jā, viņa būs mans fanāts. To principā sākumā varbūt bija grūti samierināties, bet tagad jā, es to samierinājies, un tas ir viņa ceļš, mērķis, un principā, lai cik daudz kāds palīdzētu, es māte vai treneri, tas ir viņa personīgā cīņa sevī, un tas ir viņa, kur viņš iet uz to mērķi. No tēta man ir ļoti labas attiecības, jo šlaik man atbalsta arī boksā, ļoti daudz es kaut ko sponsorē, un redz, ka man sanāk, un redz, ka es gribu, un tā savā starpā ļoti labas attiecības. Un man ir arī draudzene. Viņa arī diezgan daudz atbalsta man boksā, un viņa patīk citreiz viņa pabakst, lai es eju uz treniņu, jo citreiz negribas iet uz treniņu, gribas pavadīt tā viņas laiku. Mēs gājām pa lielveikalu un satikām vien diezgan populāru mūziku Latvijā jauniešu vidū. Un, kad viņš pienāca pie Ričarda, tā kā izteica kompliments, viss, ka tev viss sanāks, un Ričards ruski bija samuls, kad, kad arī tādi pazīstam Latvijā cilvēki zina viņu, un tā kā iedeva tādu atbalstu iedvesmu. Nu, es gribētu būt profesionālais boksers, protams, un nopelnīt kaut kādu jostu. Bet sākumā droši vien paboksēt vairāk Latvijā, pēc tam jau doties tā kā uz ārzemēm, bišķi tālāk kā mērogā cīnīties un jau tā kā augstāk tik un tālāk. Ričarda istabā ir vairāki iedvesmojoši citāti. Viņš tic vārdu un domu spēkam. Tos uzraksts, ko viņš rakst, liek tur plakāts. Varbūt tā ir tāda sevis piespiešana to izdarīt no rītiem, varbūt arī negribot. Nu, es sevī droši vien gribētu mainīt slinkumu, jo citreiz tas arī uznāk. Citreiz pārāk daudz slinkums uznāk, bet man ļoti labi sanāk tiem pierakstiem, to manifestāciju, tā kā norauties nost no tā slinkuma, tas man beigi palīdz. Nu, es sevi izaicinu, liekot augstus mērķus un strādājot pie tiem.
es ceru neizkrist ārā. Un tad jau pēc tam es droši vien domāšu, lai viss uzvarētu gan savajā starpā, tā kā latviešu, bet tam būs jāsadz daudz lietuviešu. Ričards Zariņš ir Latvijas boksa akadēmijas jaunākais dalībnieks, un nav pārsteigums, ka gados vecākie kolēģi 18-gadīgo puisi ilgi savā pulkā pat nepamanīja. Daudzi no viņiem pat vairākas dienas sevi neapgrūtināja ar Ričarda vārda iegaumēšanu. Fiziski varbūt sāc gatavs visam, kā baigi nav no kā baidīties. Dāj, neslinkojam! Dāj, dāj! Maucam, maucam! Tas tā nav dīvainā sēdē. Gribējās ātrāk kaut būt kāds vingrinājums bez tā akmens, jo to akmeni bija tiešām ļoti grūti. Čā, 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 čā. Toli, toli, čā, čā, čā. Hei, hei, tik, tik, tik. Es to nākamais. Jā, protams. Nu, tur, kur nebija jārunāt, tur Zariņš uzreiz izcēlās. Tad bija jāskatās acīs, tad arī, nu, ar akmeņa aina seja notrējās. Nerād bailes. Domāju, Džeku nevar vinēt, tad es uzvarēšu. Linda, nāc tuvāk, ieskatieties acīs. Ieskatieties acīs. Aha, tu jau pamiršķināji, kas tev ir sīkā. Tikmēr pats Ričards lēni, rāmi un mērtiecīgi virzījās tuvāk savam mērķim. Dalībai finālā. Maksimāli čakli, pildot visus uzdevumus. Arī tos, kuri viņam šķietami tomēr nebija pa spēkam. Nu, tu elpošanu gāja tā, ka es beigās tur pavisam atslēdzos, ka melna bilde parādījās. Es jau godīgi pēc tam ritīgi sabijos, tāpēc jo, nu, kā viss vienkārši tā kā pamnūvis. Nu, nejūtu vispār, ka es nokrītu un tā vienkārši man bija melna bilde. Satura acis un vienkārši tā kā es esmu jau pie zemes un man ritīgi galvu rēpst. Principi viņu sit visu laiku, ja viņš neslēdzās ārā te. Sadūsimies ar rociņās, viņš izslēdzās. Aiziet! Šeit tajā kaut kādā vienā brīdī, es nezinu, tur viss man tās bailes un tas viss kopā. Tā kā laikam arī tajā lecēm brīdī es tā kā laikam atslēdzos. Nu, es nezinu, baigais tāds apjukums galvā vispār tā nesaprotu. Viss tās bailes, viss kopā tāda. Tas bija traki katrā ziņā, tas bija ļoti traki. Es vispār nezinu, kā es to pats izdarīju. Pāris reizes pārbaudījumos zaudējis samaņu, Ričards Zariņš sportiskā plānā turējās braši. Viņš veselas divas reizes tika izvirzīts izbalsošanas spariņiem. Un abas reizes uzvarēja pretinieku un aizstāvēja savas tiesības palikt šovā. Nu, kad uzvarēja, bija ļoti super labas sajūtas. Tādas, nu, neaprakstāmas tās sajūtas. Bija ļoti labi. Ja mēšiem ir jāsāk taisīt veselības aprašināšanas, bet 15 kg nogalus. Pusfinālā jaunais sportists pārliecinoši uzvarēja savu sāncensi, kārtējo reizi pierādot, ka tieši viņš ir pelnījis būt boksa akadēmijas lielajā finālā. Nu ko, tagad tālāk jāgatavojās. Sist lietuviešu. Lai lietuvieši uzmanās. Aš Klaidas Petrevičius, aš Pakruojo, 24 metų, su Evaldo Petrausko auklėtinis. Studijuoju VGTU ekonomikos inžineriją. Dirbu aplinkos apsaugos agentūroje duomenų analitikų. Laisvalaikiu vaidinu teatre VGTU teatro studijoje Palėpėje. Na ir vienas iš svarbiausių dalykų. Kiekvieną dieną čia va pasivaldo ateinu ir ariu kaip arklys. Sekmadienį, man atrodo, paskambino Evaldas. Ir nieko, tiesiai šviesiai sako Klaidai. Tau turiu gruodžio 22 dieną, OK, kova, bokso akademijoje, finalas.
ar nori dalyvauti. Iš karto sakau, taip, nieko baisaus negalvoju, iš karto tik taip. Nes aš jo valdo senai prašiau, suras man kovą. Ir jo, tai čia žiauriai nuskiau. Nu, čia yra man galimybė gauti patirties, savo vardą išgarsint. Ir svarbiausia, noriu pradėti kovoti. Kuo daugiau kovų turėsiu, tuo man geriau bus. Man nėra baisu dėl to, kad aš pralaimėsiu. Tikrai dėl to nesijaudinu. Tiesiog gal, kad bus didelė publika, išeit dėl to svorio šiek tiek. Nu, daug reikės numest, dabar reikės daug disciplinos iki to laiko. 3 savaitės. Nesenai sužinojo apie tą kovą, tai čia reikės pasistengti. Nu, tai lauk gruodžio 22 dienos, susitiksim. Gerai, tikiuosi, pasirodysim. Tikiuosi, gerą pasirodymą padarysim, kad nebus ten jokių lievų bankių. Tai jo, ir tau sėkmės.